Šodien Madonā aizsācies pasaules kausa trešais posms un FIS Latvijas čempionāts rollerslēpošanā. Tajā piedalās sportisti no 12 valstīm, kā arī Latvijas vadošie rollerslēpotāji, kuru vidū jau iepriekš medaļas izcīnījušie Madonas novada sportisti Raimo Vīgans un Kiti Auziņa, kā arī Koknesis novada pārstāve Patricija Iduka. Šodien sprinta sacensības norisinājās pašā pilsētas centrā Raiņielā, savukārt rīt prologs un parīt iedzīšana aizritēs sporta un atpūtas bāzēs Meceres sils, kur gaidīts ik viens līdzjutējs. Sacensības organizē Madonas novada pašvaldība sadarbībā ar Latvijas slēpošanas federāciju.